viņš ir nopublicēts. Viņš meldi. Jā, ir viņš nopublicēts tagad Latvijas Vienības mājas lapā, Latvija. Tikumības komisijas apakšlapā ir cits teksts šai dziesmai, kur nav nekāda dzēršana, nekāds atkarības. Kā tāpēc tāpēc tāpēc? Iesakāms ir atkal paskatīties mūsu mājas lapā ļoti skaists teksts un iemācīties mums vajadzētu. Bet un tajā jaunajā tekstā, starp citu, ir slavināts Līgaviņas darba tikums un šī te prasme. Jā, un maskaļšas spēle, viņas, starp citu, pilnīgi citā meldiņā izpild un ļoti interesanti. Un tā. Nopiekumā ir lustīga dzīvošana. Šādā laikā būs kādā daudz.